Kreditēšanas tirgus Eiropā ir ārkārtīgi sadrumstalots. Šodien IGDEA Latvijas bankas rīkotajā konferencē uzsvēra vairāki starptautiskie eksperti. Ja to izdotos sakārtot, viena no iespējām, kas pavērtos, Eiropas Savienības iedzīvotājiem saņemt banku pakalpojumus arī citās valstīs. Es domāju, ka tas ir iespējams, bet tas prasa darbu pirms tā. Mums nevajadzētu būt naiviem. Banku biznesa pēc definīcijas ir risku menedžments. Tas nav kā nopirkt maizi beķerējā, kur nevienam nerūp, cik turīgs ir klients. Bankām ir jāzina, kas tu esi, pirms tev izsniedz aizdevumu. Viņiem ir jāsavāc informācija. Un šobrīd savākt šādu informāciju ir ļoti sarežģīti uzsver Šimkus. Par piemēru minot vienas un tās pašas bankas, kas strādā gan Latvijā, gan Lietuvā, bet tām ar informāciju mainīties aizliedz pašreizējais regulējums. Šāda un vēl daudz citu detaļu pirms pārrobežu banku pakalpojumiem būtu jānovērš. Teorijā uz risinājumu pozitīvi raugās arī pašas komercbankas. Ir pagājuši 30 gadi kopš brīvā tirgus ieviešanas. Varam novērot lielu progresu. Taču, lai novestu to līdz pilnībai, nepieciešams daudz ilgāks laiks. Un mēs šobrīd esam apmēram pa vidu. Lai šādu iespēju iedzīvotājiem sniegtu, nepieciešami pirmkārt politiski lēmumi, uzsver Latvijas bankas vadītājs. Mēs pašreizajā brīdī izmantojam internetu veikalus citās valstīs. Ja? Un bez problēmām iedzīvotāji no tā iegūst. Finanšu pakalpojumi arī ir tāds pats vien pakalpojums vai prece. Ne Kazāks, ne arī Lietuvas bankas prezidents Šimkus nevarēja nosaukt konkrētu laiku, kad šāda iespēja pie labvēlīgiem politiskiem lēmumiem varētu stāties spēkā. Vienlaikus Kazāks uzsvēra gan ģeopolitiskā situācija, gan Eiropas gausā ekonomiskā izaugsme spiež pārrobežu risinājumus ieviest jau drīzumā. Krišs Kairs, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.